Šodien rubrikā iepazīšanās ar absolventiem esam ciemos pie Ingrīdas Frēdenfeldes, viņas studijā Kamala, Jelgavā. Ingrīda ir viena no pirmajām spārskolu absolventiem, bet tagad atzīta specialiste Rāģas jogas, kundalīni un tantras pasniedzēja, kā arī vediska astroloģe, ajurvedas specialiste un kosmetiķe. Ingrīda, pastāstiet mazliet par savu studiju. Kādi notikumi un nodarbības šeit notiek un kas padara šo vietu tik īpašu? Šeit Kamalas mājā, tā ir tāda māja. Tāpat nav studija, tāpēc, ka šeit ir gan kosmetoloģijas pakalpojumi, gan ajurvēdas, gan jogas pakalpojumi, gan arī vēl virkne citi pasākumi, tostarp arī zumba, tostarp arī grūtnieču vigrošana. Var sakot, šeit es veidoju tādu centru, kur cilvēks var justies forši, kur viņam var būt ne tikai iespēja atvesļoties, bet lai viņam ir iespēja arī izbaudīt to mentālo mieru. Ja? Un tad, kad cilvēks atnāk, viņš jūtās kā mājās, viņš nejūtās, ka viņš atnāk uz kaut ko, viņam te būs kaut kas ļoti sarežģīti. Sarežģīti ir visur. Pietiek dzīvē sarežģīti, bet es centos veidot tādu kā mājas sajūtu, lai cilvēks atnāk un lai viņam ir sajūta, ka viņam ir droši. Tātad Kamalā tu vari justies droši. Pirmkārt, tas ir iemesls, kāpēc es vispār šo daru, lai cilvēkiem ir drošības sajūta tajā, ko viņi dara, lai ir uz kā balstīties. Tad šeit es to daru, lai varētu būt labs balsts cilvēkiem. Jā, šeit es arī sniedzu ajurvēdas konsultācijas, šeit es arī vadu absolūti visu, ko es daru, šeit es arī dzīvoju. Faktiski, jā. Šeit Kamalas mājā, Pētera ielā 6 Jelgavā, notiek jogas nodarbības, kundalīni, tantra, rāģa jogas nodarbības, apmācu meditācijas, prānajamas, apmācu vedisko kulināriju, apmācu ajurvēdu. Var sakot, jūs varat šeit saņemt absolūti visu, ko grib jūsu dvēseli un ko grib jūsu ķermenis. Tāpēc brauciet, nāciet, dariet, mainiet savu dzīvi. Jūs pabeidzāt spārskolu vienā no pirmajām plūsmām un pēc tām arī pieņēmāt kardinālu lēmumu, atstājāt ļoti augstu amatu. Principā, lai sāktu visu no baltas lapas un lai piepildītu savu sapni. Un šodien jūs esat gan pasniedzēji, jums ir sava audzēkņi, sava studija, blogs. Kas bija pats grūtākais šajā ceļā? Šajā ceļā visgrūtākais nebija atteikties no amata. Bija visgrūtākais pieredzēt sevi, kā es dzīvošu tad, kad es atsakos no tā, kas man ir. Jo patiesībā, tad, kad tev ir stabilitāte, kad tev ir tāds riktīgs fons, ka tu vari darīt ne tikai jogu, bet tu vari vienkārši, jogu, lai joga ir kā blakus posms, kurā tu vari relaksēties. Es izgāju no tā, jo es sapratu, ka es nevaru būt visur un visu darīt. Tad es izvēlējos darīt to, ko jūtu mana sirds, un tas bija sarežģīti pirmajā dienā, bet tad, kad es uzrakstīju to iesniegumu, tas bija ļoti maziņš teikums, pavisam. Viena rindkopa un vēl bišķiņa astīte. Un es atceros, ka man iekšā bija sajūta, ka es nezinu līdz galam, ko es daru, uz kurien es eju, bet man iekšā vienmēr visu dzīvi bija sajūta, ka es saprotu, ko es daru. Un tad padruskai, un tad, ziniet, tā kā es aizgāju, un tad pienāca Covid. Un tas bija vēl viens pārvadums. Tad sākās tas ceļš. Man jau Rīgā bija studija, man nācās atteikties no tās, tāpēc, ka, priekš kam, ja tur neviens nevar nākt. Un tad arī manā dzīvē notika pārmaiņas. Tad es arī apprecējos un izveidoju jaunu ģimeni. Un attiecīgi atkal tas viss Covid. Un tieši tad es sapratu, kas ir joga, ka tu esi diendienā, tu vienkārši esi diendienā. Tev ir jādara absolūti viss tikai mājās, tu esi mājās. Tad es sāku darīt visu online. Man, pieņemsim, Covid bija iemesls sākt savādāk dzīvot. Sākt vispār savādāk, kardināli skatīties uz visu pavisam savādāk. Ja? Un tur es sāku arī to savu jogas dziļumu, jo es biju ielikta apstākļos, tādos, kādos es biju ielikta. Bet man bija ļoti laba bāze. Esmu ļoti noturīga. Esmu stresa noturīga totāli, tāpēc, ka tas darbs, kurā es strādāju pirms tam, viņš, protams, mani norūdīja. Man āda ir tā kā begemotam, bet dvēseli ir kā fejai. Lūk, un tas palīdz man arī strukturēt visu darīt. Es nebaidos no pārbaudījumiem, bet man ir interesanti tas, ko es daru. Man pirmkārt patīk ļoti radīt atmosfēru, man patīk radīt sajūtu gan klasēs, kuras es vadu, man patīk radīt sajūtu cilvēkiem, ar kurus komunicē, un pēc tam es sāku to padziļināti pētīt, tieši caur džotišvēdisku astroloģiju. Un tur gan es sapratu, kāpēc es strādāju tur, kāpēc es atteicos no amata, vispār kāds ir mans ceļš. Un tur es sapratu visu. Un tad es apaudzēju to džotišvēdisku astroloģiju ar jogu. Man pamats ir džotišvēdiska astroloģija, un es zinu, kā pareizi uzbūvēt
kompleksu dienai, bet to es apguvu skolā. Ja es nebūtu gājusi spāskolā, man nebūtu tik dziļa bāze tajā, ko es daru, tāpēc, ka man pirms tam arī bija visādi skolotāji, peldēju tā, visu kaut kur čiloju. Bet man vajadzēja stabilitāti. Un tur arī bija ļoti forša medicīniskā bāze. Es tur izmācījos to, kas ir bāze. Un tur bija Bihāras skola, kas man ļoti patika. Un izrādās pēc tam, kad es sāku mācīties vēl dziļāk, tad es atkal saskāros ar Bihāras skolu. Viņi ir visur, tā ir viena no atzītākajām skolām vispār pasaulē, kas ir kundalini tantra. Tāpēc, ka Bihāras jogas skola saistās ar kundalini tantru. Un tad es sāku pētīt dziļāk, kas ir tā metode, tad es sāku tur iekšā vairāk izzināt, tad parādījās vēl skolotāji. Un, respektīvi, tas viss ceļš, viņš veidojās kā tāda, nevis tu kā kalnā lejā, bet tu tā stabili ej, jā. Un es apaudzēju visu laiku sevi ar zināšanām, ar ļoti interesantiem fragmentiem. Man sanāk tā kā iet dziļumā. Un pats no sevis veidojas ap mani plašums. Ja? Kas bija grūtākais ceļš? Protams, ka grūtākais ir tie, kas ir blakus. Grūti ir viņiem tas, ko tu dari. Tāpēc, ka tu neesi tā kā visi. It sevišķi vecākiem grūti pieņemt, ja bērns tā kā bija ļoti augstā amatā, vai cik gadi. Tu aizdevi uz kaut kādu jogu. Tas taču nav normāli. Tur tētis ar mammu ieguldījušies izglītību, esmu jurisprudencē maģistrs. Un tad es tā kā šķetināju ļoti daudz lietas, izmeklēju lietas, bet tagad es to pašu daru vediskā astroloģijā. Es ņemu cilvēka karti, es redzu viņā, teiksim tā, lietu, un es zinu, kā ko palīdzēt viņam paiet uz priekšu. Respektīvi, ja pirms tam es kārtoju fiziski, tad tagad es fiziski plus mentāli. Un es redzu, kā to izdarīt ar jogas praksi, ar ajurvēdu. Un tad es gāju vēl dziļumā, man visu laiku ir pārbaudījumi. Esmu mūžīgais skolnieks, tāpēc es saku mācieties visu laiku. Ja tu pārtrauc mācīties, tu nomirsti. Reāli. Visiem liekas, ka tagad es zinu, bet tur sākas tikai pats sākums. Un tad tu meklē tās atslēgas, tu komunicē, tu rādi, tu vadi, tu veido, tu uzņemies atbildību. Joga ir uzņemties atbildību. Es uzņēmos atbildību par savu dzīvi. Joga mani to ļoti iemācīja. Un tad es sāku pildīt savu dharmu, savu pienākumu, tā kā es dzīvoju, kā man patīk dzīvot. Pat ne ļoti kā patīk. Brīžiem tev nav laika atpūsties, taču bērni ir grūti, maziņi. Bet tu gribas darīt to, ko tu dari. Un tad tu iemācies, pateicoties jogai, strukturēt savu ikdienu, un tevi nevar izsist no līdzsvara. Tu ej, tajā besīgajā vārdā, kas ir disciplīna. Bet bez disciplīnas neko nevar izdarīt. Vienkārši neko. Un pamēģiniet nenolikt bērnu gulēt 9, mammas mani sapratīs. Vienkārši tu uzkārsies pēc tam. Tāpat arī, ja tu neizpildīsi kaut ko no tā, ko tu sev apsolīji, ja es sev apsolu, es to izdaru. Ja es tev pateicu, ka man tas būs, man tas būs. Ja es nesolu, man nebūs. Priekš kā man to darīt? Priekš kā man uzņemties atbildību par kaut ko citu? Es piepildu savu sapni. Vienmēr sakot, es piepildu savu sapni par to, ko gribēja mana dvēsele. Es zinu, ko viņa grib, bet vienlaikus es arī gribu ģimeni. Es negribu dzīvot kā askets. Un tad es atradu tādu variāciju, un man tā kā pienāca manā dzīvē tādi skolotāji, kas man palīdzēja to iemācīties. Un mana joga ir tur, kur es esmu. Un tad, kad pie manis atnāk cilvēki, viņi sajūt mājas sajūtu. Tas ir grūti ļoti, jo tu visu laiku esi mājas sajūtā, tev visu laiku jāapkalpo. Priekš kam tad mēs ejam uz to jogu? Sākumā, lai iemācītos tā kā būt kontaktā ar sevi, un pēc tam būt centrā ar sevi un palīdzēt citiem. Tā ir joga, tā ir bhakti joga. Tāds tas ceļš. Man ir liels prieks un gods, ka šogad mācības skola ir uzsākusi arī jūsu vecākā meita, Ieva. Kādas sajūtas mammai, ka meita iet līdzīgo ceļu? Tas ir kaut kas ļoti fantastisks, godīgi sakot, tāpēc, ka es beidzot varu saisties, ka man vairs varbūt nav tik daudz jāmācās. Un man tā kā īstenībā arī prieks, jo es zinu, ka tas ceļš nostiprina cilvēku. Un man prieks, ka vienkārši meita, viņa turpinās nodot arī to, ko es daru. Ieva, un kādas jūsu sajūtas pēc pirmas nodarbības? Pēc pirmās nodarbības es biju nedaudz nobijusies, jo es nezināju, ko sagaidīt, un bija arī 6 stundas, un es domāju, ko mēs tur darīsim 6 stundas, bet pēcāk, visam beidzoties, es jūtu tādu kā ķermeņa vieglumu, un ka es savienoju savu garīgo un ķermenisko pusi kopā, un tāpēc radās tāda
patīkama sajūta un tāda motivācija kaut ko darīt tālāk un lasīt un izglītoties un pēc iespējas vairāk kaut ko iemācīties. Un uzreiz pēc tam es uzrakstīju savai mammai, pajautāju, vai viņai ir visas tās grāmatas, ko man uzdeva un tā. Es sapratu, ka tas mammai ir. Es ļoti, ļoti vēlos turpināt šo ceļu. Man šķiet, ka es tiešām daudz ko iegūšu no tā un man šķiet, ka esmu uz pareizā ceļa. Ko jūs sagaidāt no programmas? Ko es sagaidu? Es sagaidu viennozīmīgi atrast to saikni ar savu ķermeni un prātu un garu, jo man šķiet, tas ir pats galvenais jogā. Un, es jau tā esmu praktizējusi, bet pati mājās un vēlos savu praksi padziļināt un ieviest viņu tādā daudz dziļākā līmenī un atbildēt uz dažādiem jautājumiem, kuri man interesē. Līdzīgi kā mana mamma dod tās zināšanas arī citiem cilvēkiem. Man šķiet, ka tas ir kaut kas, ko es spētu darīt. Jā. No visas sirds novēlu jums baudīt izvēlēto profesiju. Paldies! Mīļš, paldies, dāmas, par šo iedvesmojošo sarunu. Un mūsu absolvents stāsts liecina, ka joga nav tikai prakse, tas ir ceļš, kas var pilnībā mainīt dzīves un vienot cilvēkus ar kopīgām vērtībām. Mēs lepojamies būt daļa no šī ceļa, īpaši, kad mācas veselas ģimenes un tik skaistas dāmas, bet dažādas paudzes. Spāskula iesāka!